Restorānu nozarē ir pārmaiņas. Viesus vairs neuzņems vairāki flagmaņi, kuru klātbūtne Rīgā likās nemainīga vērtība. Tā no šodienas slēgts Mārtiņa Rītiņa izveidotais restorāns Vincents. Šo izmaiņu laikā notiek arī diskusijas, kā palīdzēt nozarē, kurai šobrīd esot lieli parādi. Tās pārstāvi ir risinājumu saredz nodokļu samazinājumā. Plašāk Artūrs Olševskis. Šonedēļ deputāti Finanšu ministrijas un ēdināšanas nozares pārstāvis sprieda, kā palīdzēt nozarei samazinot PVN likmi. Kopējais nodokļu parāds nozarē ir vairāk nekā 44 miljoni eiro. Šeit skaidri sāk iezīmēties šī bilde, kā šis nodokļu sloks un šis nodokļu parāds, kas tika uzkrāts jau Covid laikā, viņš ir pietiekoši smags. Piemēram, Lietuvā un Vācijā PVN samazināšana viesmīlības jomā nesa pozitīvas izmaiņas. Uzņēmumiem parādās vairāk naudas, var nomaksāt nodokļu parādus, iziet no ēnu ekonomikas un tiek veicināta konkurence. Restorāni Latvijā vēlas nodokļu samazināšanu līdz 12%. PVN samazinājumu vajadzētu ieviest no nākamā gada, saka Artūrs Butāns. Es domāju, ka labs risinājums būtu kādi 3 gadi, bet, nu, protams, vienmēr ir tas, ka kaut PVN likums samazināt ir ārkārtīgi populāri, ir grūti pēc tam to atlikt atpakaļ. Šis gada 2 vai 3 gadu periods varētu nākt mums tikai un vienīgi par labu, ņemot vērā arī mūsu kaimiņu valsts Lietuvas piemēru. Mums ar lietuviešiem ir pietiekoši grūti konkurēt sabiedriskā ēdināšanā un izmitināšanā. Šomēnes par pastāvēšanas beigām paziņoja 3 populāri restorāni Rīgā – Vincents, Monterosso un Charlesons. Iedzīvotājus tas pārsteidza, bet nozarē šobrīd kopumā klājas smagi. Dēļ lielās inflācijas, dēļ nodokļu sloga un citiem aspektiem arī dēļ turismu ievērojuma krituma. Šobrīd, diemžēl, šo visu faktoru kopumu restorāns nav izturējis. Lai izdzīvotu, restorāniem nākas celt cenas, zaudēt klientus un darboties ar zaudējumiem. Mēs šī gada laikā pacēlām 3 reizes un tūļņās celsim atkal, jo nu, nevar savilgt neko galus kā nekādīgi. Lai nodrošinātu gan darbspēku izmaksas, kā arī iepirkumus, es domāju, tas sausais atlikums galā ir diezgan zems. Finanšu ministrijai ir dots precizēt aprēķinus, lai dotu priekšlikumu par reālu risinājumu nozares glābšanai. Artūrs Olševskis, Viktorija Puškele Oto, Pēteris Barkēvičs, Igors Stāts, Latvijas televīzija.